20. jūnijā Daugavpils pilsētas svētku noslēguma dienā dzimtsarakstu nodaļas atjaunotajās telpās notika zelta un dimanta kāzu jubilāru suminēšana. Tika godināti 4 pāri, kas rokrokā nodzīvojuši mūsu pilsētā 50 gadus, un viena ģimene, kas izveidota pirms 60 gadiem. Katra kāzu jubilāra dzīves ceļš ir unikāls, bet visiem tas cieši saistīts ar Daugavpili. Kāds šeit dzīvo kopš dzimšanas, kāds te ieradās studēt vai strādāt un sastapa savu otro pusīti. Šeit ir dzimuši un auguši bērni un mazbērni, izdzīvoti skaistākie un satraucošākie kopdzīves mirkļi, kas gadiem ejot padarījuši ģimenes saites arvien ciešākas. Es biju studente, jauna studente, otrā kursa. Mūs iepazīstināja vece tāda kundzīte Balode. Saka, es zinu, tur ķīmijā Pēteris dzīvo, es zinu tādu puisi, kas neprecēts vēl nu, gados, bet nu, tās kārtīgs puisis. Nu, iepazīstināja. Un mūsu 71. Gadā, 6. augustā, notika kāzes. Dzīvē jau dzīvot visā arī gadās. Viss ir, bet tas ir viss bija svētīgi. Visu mūžu mēs kopā strādājam kopā. Uz darbu, no darba kopā. Uz dārziņu. Citi saka, tas nav interesanti, bet mums bija ļoti interesanti. Un tā visu mūžu mēs bet, kopā. Kopā soļojam pa vienu tāciņu. Pa vienu dzīvi, jāsaka. Nu, bet jūtamies labi, jūtamies laimīgi. Tāpēc, ka esam kopā un arī bērni kopā, tas svarīgi ļoti. Maz bērni kopā, tas ļoti svarīgi ļoti. Par to mēs priecājamies. Jā, kas lielākais prieks, tas ir jā. Bērni, pēc tam maz bērni. Jā. Ka pieskrien, apķer tevi, babiņa, es tevi mīlu, es tevi dziedēju, es tevi mīlu, ko vēl vairāk vajag? Jā. Mēs aprecējāmies 61. Gada augustā, pēc tam vīru iesauca armijā. Kad viņš atgriezās, mums piedzima meitiņa. Vēl pēc 6 gadiem arī dēls, kas šogad jau nosvinēja 50 gadu jubilē. Mēs lepojamies ar mūsu bērniem, mazbērniem un arī ar mūsu pilsētu. Visi mūsu mīļie dzīvo tepat, nav aizbraukuši uz ārzemēm. Mēs mīlam mūsu dzimto pilsētu, mūsu valsti, dabu, cilvēkus un, protams, arī viens otru. Un tas ir pats galvenais, jo tieši šī mīlestība dod mums spēkus mīlēt arī visu un visus, kas ir apkārt. Pats galvenais ir ticēt, mīlēt un priecāties par dzīvi. Katru dienu. Teiksim godīgi, šodien mēs mīlam viens otru vēl stiprāk nekā pirms tiem daudzajiem gadiem. Un tas ir labs atbalsts mūsu bērniem, kuriem ir patīkami redzēt mīlošus un saticīgus vecākus. Arī viņiem ir stipras ģimenes, kuru vēsture ar katru gadu kļūst arvien bagātāka. Arī pēc vairākiem gadu desmitiem ar patiesu siltumu un mīļumu atceroties kopā izdzīvoto un piedzīvoto, kāzu jubilāri novēl saglabāt mīlestību, cieņu un sapratni visiem, kas vēl tikai grasās iestūrēt laulības ostā. Daugavpils atjaunotajā dzimtsarakstu nodaļā to tagad varēs darīt patiesi krāšņi un svinīgi. Pēc renovācijas telpas pārvērtušās līdz nepazīšanai. Ir atjaunots viss iekārtojums, piegādātas jaunas mēbeles, iekārtota šampanieša zāle. Tagad svinīgajās ceremonijās varēs piedalīties arī cilvēki ar kustību traucējumiem, kuriem ierīkots speciāls pacēlājs. Neraugoties uz vērienīgajām pārvērtībām, ir saglabāti un uzposti vērtīgie dzimtsrakstu nodaļas simboli – strūklaka, vitrāžas uz logiem un, protams, lielās zāles lustru un vitrāža, kas ir nevien restaurēta, bet tagad arī izgaismota un līdz ar to skatāma visā krāšņumā. Līdz jūnija vidum bija spēkā vairāk ierobežojumi saskaņā, ar kuriem laulību reģistrāciju nevarēja rīkot ar lielu vērienu. Tagad, ievērojot dažus noteikumus, ceremonija var notikt kuplākā radu un draugu lokā, taču pagaidām renovētajā lielajā zālē vēl netika slēgtas nevienas laulības, un kāzu jubilāru godināšana kļuva par tās savdabīgu iesvētīšanu. Dzimtsrakstu nodaļas speciālisti pauž cerību, ka tas piešķir šai vietai īpašu gaisotni, un pieredzējušo pāru vērtīgā pieredze kļūst par paraugu, iedvesmu un svētību ikvienam, kas mīs šeit gredzenus. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.